ieteikums no manas puses, kad ir nesezona un dodās kādā pārgājienā, vajag uzlikt telti naktsmieram, tad iesaku, ja ir tūmā kaut kādi kempingi, iesaku zvanīt, sameklēt to numuru, zvanīt saimniekiem un sarunāt. Tā kā arī šajā gadījumā, man visos gadījumos tas ir nostrādājis. Un šoreiz forša vietiņa, esam Daugavas lūkos netālu no Krāslavas un pārlaidām Salnās pirmo nakti šeit. Tā kā te ir galds, ir labierīcības, ir mincīši, kāds mincītis skrien pretī, labi paēdis, vēl viens mincītis, abas divas ir kaķenes, tā kā abas tiek barotas. Tā izskatās labi pādušas un tā kā te viss ir kārtībā. Jauka vietiņa, ir ar visu kublu, ir pirtiņa, ir vietiņa, kur nopeldēt, tepat tās ir Daugava. Tā kā, jā, šeit es labprāt atgrieztos, kad jau ir kaut kāda sezona un siltāks laiks, brīvdienu māju noīrēt. Vai ne, Mīncīt? Un, jā, atstāsim naudiņu, paliksim zem pelnu trauka. Par to, kad, vienalga mēs te izmantojam viņu īpašumu. Lai jau tiek mincīšiem barību nopirks. Dodamies tālāk. Un tuvumā. Ejam. Jā, neiesim pat vēl lejā, ne? Kolosāli dieniņa šodien. Pa skaisto vienkārši fantastika. Saulītē jau sāk melnās drēbes pievilkt, saules siltumu jau karsti paliek. Bet skats šeit ir kolosāls. Nevar nepiekrist, vai ne? Atradām tādu skaistu vietiņu. Un tam somas uz 5 minūtēm. Tādu skatu. Apakšu mēs nav jēgu iet uz staciju. Tu domā, tu te riņķī iet? Nē, iesim pa taisno. Esam Tartakā. Tur ir uztaisīts. Tur ir zemāks un te ir augstāks. Tad mums vajadzēs līmenis, tad tak pa abiem. Tad, kad ziemā bijām šeit, tad tecēja pa abiem. Līmenis bija.
Pļauks. Jā. Un te bija Kristaps laikam un vēl kaut kas te dzīvoja. Bakjārds. Kārtīgi armijas telts. Jaunums. Vai. Labdien! Labdien! Ej mājās! Dabūs pausī. Man netiek pie pakrāpiem, nenogāt uz pašai. Nav tik traki. Aha. Labi, tās repsikāts ir. Šī pārsteidzoši tāda negaidīta. Skaista vieta. Ļoti interesanti. Ej tu nost. Bildu uztaisīt, ne? Nesaki, ka mēs to tūlītās nedabūsim. Kur viņš ir? Nezinu. Jau sajauc ķērvis, jau iegāja un met akmeņus iekšā. Tā jau savalk tas akmeņus kopā viss. Akmeņus pamatīni. Jā. Nesezonas ceļošanā tas ir viens mīnus, ka ja kaut kādi objekti ir ko apskatīt, tad viņi visi ir cieti. Tas, kas vajadzīgs pēc noietiem kilometriem. Tas, kas vajadzīgs pēc noietiem kilometriem. Ar 20 kilogramīgu somu. Ziemā te būtu jautri.
Pepis nebeidzās. Kāpjam un kāpjam. Godīgi sakot, es nezinu. Marķējums nav noņemts. Tūlītās skatāmies kartē. Iemaldījāmies. Mēs esam redzi. Mums jāiet reku šitā te uz šito te stigu ārā uz priekšu. Reku kalns ir, mums jātiek pāri uz viņu. Uz šito mēs diez vai trāpīsim, bet ar šito mēs varam reku te un te jau pārbrist uz ceļu reku uz šito. Davai, vrienam. Paskatījos ekrānā, es neko neredzu, viņa dabā. Ieslēdzām ātri gājiet šoseju, aiziet pēdējie 6 km līdz kempingam. Un kāds vēl pēc tam kempings ir sarunāts. Atšvēls. Atpūti, atpakaļ kaut kā. Grib sasniegt, kaut ko dabūt, jebkurā gadījumā ir jāzvana un kaut kas ir jāprasa un jārunā. Šādu kempingu sarunāt, ejot pārgājienā tagad. Jā, te vienkārši, nesezona šeit vispār, te nekas nav, te viss ir ciet. Un sarunāju piezvaniešu saimnieku, saku, vai mēs varam, mēs atstājam 15 eiro, prasīja 7 eiro, bet labi. Pabiem 7 prasīja. Mēs esam Latgalē. Un saka, kāda telts jāceļ. Ielaidīsim mājā iekšā. Un tas nav viss. Viņš jau mums atstāja. Mums ir duša. Mums ir duša. Mums ir paštaisītās šmokovka. Kārtīgs latgaliešu dzēriens. 52 grādi. Gultas. Un kā visu var sarunāt, arī ziemā. Var ceļot visu gadu, staigāt pārgājienos un vienalga, saku, var sarunāt jebkur kempingu, vienmēr saimnieki atsaucīgi. Un tā kā, tas ir tāds mans ieteikums. Un ir vēl pirmais stāvs, es parādīšu, kas ir pirmie stāvā. Tā kā, tiešām wow. Paldies šai vietai, tā kā superīgi. Latgala ir Latgala. Lostinzele Latgale. Mums ir pirmais stāvs. Здравствуйте. Я буду кушать раз здесь. Мы тоже. Я тоже кушать буду. Получается, хозяин. Да. Прямо все. Ну. Lūk, tā te ir pirmie stāvā. А вы из Литвы, да? Нет. Нет? Из Эстонии. А Машина летела. Откуда Эстонии? Италия. Италия? А что решили? Латвии присоединиться? А я уже больше 10 лет работаю в Латвии. Здесь? Varēsim super. Demontāža? Да. Lejā te mums ir viss ekstras. Atbrauc te viens no Tallinas čalis. Viņš te viņam ir tur tālāk mājiņa. Virtuvīt laikam vieni. Jā, virtuvīt laikam te ir kopējā. Viņš ar tā, viņš ir nopircis mikrokrāsni. Gaisa mašīna. Un kaut ko te vēl ir nopircis. Gaisa mašīna. Gaisa mašīna. Un viņš te dzīvojās, viņš te strādāja. 10 gadus jau. Manuprātā, jā. Bet, protams, tā kempings tagad, viņš kā šobrīd nestrādā, un te ir tāds mazais bardaciņš, bet, ko var labāk gribēt?
vai nu gula ārā teltī. Un duša silta. Un duša silta, un augšā silts, un viss ir kolosāli. Un forši vietiņi īstenībā. Latgalē kas cits, kā ne boršs. Uzliesim pūtās karstu ūdeni un zupa gatava. Nu, labrīt, nakts ir pārlaista. Kāds tas namiņš izskatās. Viss, gaidām vilcienu. Agrie rīti sākušies. Dodamies uz Koknesi. Tas jau 5. posms. Šodien 30 km. Ir 7 no rīta. Esmu Origom, bet visu vēl ceļu pa lielām. Brokastis gribējās dabūt pirms ceļa. Nu, esam Koknesē, 5. posms, šodien 30 km. Un tagad jau sākās... Viendienīši. Jā, sākās viendienīši, vairāk negribās palikt teltī pa nakti, arī diezgan augsts ir. Nav augsts, nepiemērots apģērbs, es teiktu. Nu, varbūt arī nepiemērots apģērbs, bet jā, dienas īsas, izbaudam dienu un nav ko tur mocīt pa tumsiņu. Tad iesim līdz Skriveriem. O, kas pa sūdu trūba reku pa taisno ieiet iekšā. Viss no Koknes reku tek iekšā. Jaudīga truba. Nē, es dabūšu patvēru. Lūdzu, nav par ko. Jāliek ir azotē. Udēli. Vai labi uztaisīts, ne? Kāpēc nav točka? Pērse. Somijas pērse, dirsa. Kur mēs esam? Mēs te esam kaut kur. Reku, tad te. Jā. Izkāsījuši. Tiesim līdz trupām. Nu jā, un pēc tam atpakaļ tagad ar šeit. Kaut kur te jāpāriet uz. Ko jau tālāk pasīsim? Es domāju, ka te arī Izlīdīsim. Izlīdīsim kaut kur. Spēr man uz Zviedriju projām. Ugunī!
Grazu ogli būs nākamais ceļa mērķis. Jau noiets. 21. Maratons. Esam Čiņā baigā, ne? Esam 4 aizkrauklē. stundas. Jā, šis gan bija ātri. Viņu var atjaunot mierīgi. Nodedzināt līdz galam. Arī. Kas pa ornamentiem. Kārtīgs arhitekta mākslas darbs. Viss tāds padomājis. Īsts tāds rajons. Smags. Kārtīgs, Klasika, 2 toņi priekšā. kārtīgs Kremlis. Tāds katoļu baznīca. Vienkārši. Bet tā nav žēl. Jā. Šāds baznīcas. Augšā var redzēt bērns pie krusta. Skrundas lokators. Jā, ejam pie Daugavas. Ne, tas ir kaut geotekstils, kaut kāds ar betonu pieliec pilns. Ui, tā bija viens. Vai krasti neiziet? Vai kas te ir domāts? Stiprināšana, nesko ārā. Mēs varam noiet Jā, lejā. tā arī iesim pa pašu apakšu. Un tad augšā uziesim. Klidziņa, skrīveri. Jā. Arī jau te ir skrīveri. Mums jau skrīveru stacija vajag. Mēs pēc te iziesim ārā. Te pārceltūvi ir kaut kāda uz Jaunjelgavu. Tad te pavasarī pilns ir ar valkiem. Liepa Emīļa. Šitā ir Liepa Emīļa. Skatoties kartē, it kā pa taku ejam. Bet nekādas takas nav, mēs vienkārši brienam. Saglabāt viņus, ka viņi jau jāmīl, vai kāda jau kā.
padzert un esam galā pēc 40 kilometriem. 5. posms noslēgties. Nu ko? Brāns gājiens, ne? Dodamies Māju, beidzot Ar Viviju. sen gaidīto Viviju, kur mēs esam godam nopilnījuši šodien. Jā. 40 kilometriem. Nepilni. 39,6. Jā. Tā kā, jā, godam ir baigi forši noiets. Nav nogurums tāds beidzot. Nē, šodien bija forši. Šodien bija forši. Tā bija savā elementā. Tu tik līdzis mums. Tāds čoži. Tā. Iepriekšreiz tur kukstēju visu laiku. Soļus man salīdzināju, ko tikai tu tur nedarīji, lai tikai neiet. Ai, tikko aizvēsīt ciet. Te ir tas viņam vēstule kaut kā. Jau cieta. Tas kā te ūdens kritums. Reģions no kūras galva iekās. Nu aiziesim paskatīties. Ar pāršķeltu pauri. Nu, iesim skatīties, bet es jau domāju, ka tur ciet tik agri neviens nebūs. Ciki? 8 cauri, uz 9. Sestdienās no Areku staigā. Pa brīt. Noteikti 9. Tagad ir 9, jā? Berlīna. Tallinn, Jupīters. Rīga 109. Pārtiks kombināts Facebook. Nē, te patēt, pasies kāds skats. Nu, pa skaisto. Pretī mums ir Jaunjelgava. Jā. Nu, dodamies tālāk. Nā, neko. Mēs varam te noiet lejā un te. Reku stāvokums. Te mājas tās trepas vai tik nav. Jā. Zini ko? Aizjām tad lejā un nākam pēc augšā un... Te ir kaut kur augšā, kur uzkāpt? Tur ir lejā. Man rāda kartē, ka tur var aiziet lejā. Labi, daram.
tur ceļš iet gan paši Daugavu. Nu, tāda feina dieniņa. Kāpēc lai nedotos pārgājienā tālāk pa maršrutu. Tā izrādās Skrīveru mūža. Nekur bija tas tornīts. Mēs bijām šeit kaut kur uzkāpuši. Gājām gar maliņu. Jā, tas viss tur bija palicis. Šitajā skrējienā, dubultmaratonā, tur bija visādi saukļi. Re, kur jau 61. rupucis. Paskaties. Tas ir no zaļās zemes, man liekas, šitie. Jā. Taču tā jau ir tā zaļā Es plaka. tas tāds šito gājis, saimnieks. Zaļā zeme šitā. Mēs no otru pusi nācām. Saimnieks, man ir bildes iekšā šitāds ir viss. Mēs tikai nācām no kastas, aizgājām uz turienes leju. Tā bija mašīna. Laukiem. Andrejs Upīns, zaļā zeme. Nu, pirmie 20 km jau būs pieveikti. Ir jau pieveikti, jau pieveikti. Jumprovā esam tikko ienācām. Starp 3 mājām un 2 krustojumiem. Tur ir mājas. Vecais atpakaļ caur. Ienaidnieks tālu? Jā. Tā sumiņu. Arī lietas sākās. Viss, kas vajadzīgs. Pa vēlu. Segums. Pāriet paņemsim. Skābi labu, bet nav saldi. Uz 60 km šodien ir pieveikti. Būs! Būs pieveikti, bet praktiski 1 kilometrs. Esam Ogrē pašā centrā pie paša tilta. Zemes sardzēšanas izūka. Trīnīt. Noskrēju pa 4 kilometri. Es nevarēju skriet, ka man bija manējais skriējums, ka tikko bija balvēn atgriezies. Nebija skrienam. Tie māja garam, lai
16. gada 18. oktobris. Atcer. Jā, neģēja kā dāmbi, tā laikā nekas. Tāda nebija, nē. Kes jau Rīgas nebija. Tas jau Rīgas kesa. Jā. Tā kā Nē, Rīgas kesa uz priekšu ir. Esam Ogrē un dodamies ceļā šodien. Izlaižam posmiņu. Vienu izlaižam, bet mēs atgriezīsimies, tad kā būs piemērotāks, skaistāks laiks. Sasniedzis, kad būs koki balti un tad par tā paiesim pa skaistāku maršrutu. Šoreiz tāds vienkāršais taisnīta līdz Rīgai 50 km, tā kā dodamies ceļā. Viņi sēķīgi šodien būs, ja? Jā. Ļoti sakarīgi. Kaut kas neiet kopā. Un pielūk to visu. Apvienam uz suņus nedrīkst dirsināt. Tāda kuģītis pa dambi. Tur atkal ir saliņa. Var kafiju dabūt? Paņem priekš šito te, tad baigi labi izklausās. Tās nekad nav dzerts. Tas varbūt ir ar grādiem. Jā. Tukšā glāze. Empty. Kas tā tukša glāze? Tukša glāze. Varbūt tādu vajadzēja. Tukšu paņem. Pa 20 centi. Un šī ir Nāvas sala. 16. gadā. Mūsu seņš cīnījās par brīvību. Šobrīd atrodamies Salkalnē. Pa naktīm karoja, pa dienu atpūtās. Tā bija rakstīts. Pārcēlušies, uzbrukuši, kad vēl šie nebija paspējušos iztukšot pusdienas katlus. Sākam, jā. Nu, pieliekam punktu. Šodien. Šodien, jā. Pēdējie 25 maksimālais. Un tad viss Daugavas tecējums būs noiets. Uz teritoriju. Jā. Jo Laimas rats var iegriezt. Nē, viņš neiet, es domāju.
Arī šāds aparāts var sastapt. Sugar Daddy. Es pat godīgi sakot nezināju, ka tāda vietiņa šeit ir. Jā, es jau tā jau kā es šūkāju. Tā jau drīz finish. Maziņa lapsiņa. Hei! Jā, vietējās maksas toaletes. Ar divāņiem. Jā. Nu, 2025. gada jau pirmā gada vilšanās. Nācām speciāli tādu gaisa gabalu, un viņš ir ciet. Vecdaugava. Šeit ietek Daugava. Ir noiets pilnībā viss Daugavas tecējums, kas ir Latvijas teritorija. Sākot no robežas līdz pat šejienai. Tā kā jātais vaļā šampānietis un ir jāsvin. Rokas nosūšanā dabūt vaļā. Kas tas popcorn? Ģērb!